iespējams nākamgad pretendēs uz šo radio hīta nomināciju, jo jau tagad daudzas radiostacijas ļoti, ļoti labprāt noklausās, nu, pārbauda. Ja? Pārbauda un viņus jau grib. Jau testē un grib. Tātad grupa Latē. Zigmāra Liepiņa dziesmā ar Aleksandra Čaka dzeju mazā. Lūdzu. Skatījies zilgmei tik zilā, skatījies zilgmei tik zilā, kā bagātos namos trepju krāsainie stīkli. Un zvaigznes vai tās nav visu, pilsēta sēnu kabatas lampas, kas meklē kādu zūdušu kūcēnu. Zilā, skaties, zilgme tik zilā, kā bagātos namos trepju krāsēnī stīklī. Un zvaigznes, vai tās nav visu, pilsēta sēnu kabatas lampas, kas meklē kādu zūdušu kūcēnu. Lūpas pilina mutē izskatas gaisu, kas dvesmo pēc mirdēm un vērcām mēbelē. Mazā šovakar es sēdēšu pie tavām kājām, pie tavām kājām uz dzeltenā spilvenā. Un lampai mēs sim spuldzi, lai tikai mēnesis mūs glāstā. Mazā, mazā, mazā. Jums dziedāja grupa Latē. Mutis armoņikas izpildīja Oskars Stolses Semerovs. Pavadošais sastāvs Kristapa Krievkalna vadībā. Valter, klausoties!